Bērnu zīmējumu konkursu, kuru organizēja Daugavpils teātris, tika pabeigts, izveidojot milzīgu galeriju. Viņš tika apvienots ar jauno teatrālo deju izrādi Čipolīno. Dažādu vecumu bērni no 5 gadu vecuma līdz pusauģiem zīmēja savu stāstu par zēnu Sīpolu, kurš atbrīvoja dārzu no apspiešanas. Es attēloju tomātu, kurš noķēra sīpolu, kā tas apstādināja blēņas. Čipolīno bija gudrs un attapīgs zēns. Es gribētos viņam līdzināties, bet viņam ir arī tas, ko nevajadzētu atkārtot – kauties un kāpt uz kājām. Konkursam tika iesūtīti vairāk nekā 100 zīmējumi no visas Latgales, bet goda vietu piešķiršanas vietā Daugavpils teātris nolēma visiem pateikties, aicinot uz izrādi. Šeit bija svarīgākais nevis apbalvot tos, kuri uztaisīja zīmējumu labāk, jo vēl vairāk tie kritēriji, ko nozīmē labāk priekš bērni. Un man liekas, ka tas nemaz nav tik svarīgi šai situācijai, bet svarīgi ir tas, ka tie visi cilvēki ar tīru sirdi un dvēseli piedalījās šajā pasākumā ar cerību. Ar ticību. Idejas autori un lugas horeogrāfe Irina Savieļeva Čipolīno ir sava veida eksperiments, jo Daugavpils teātrī bērnu deju izrādes producēšana vēl nav veikta, un Oļegs Šapošņikovs eksperimentu uzskata par veiksmīgu. Mēs noteikti turpināsim šo virzienu, jo man liekas, ka tas fakts, ka bērns noskatās deju izrādi bez valodas, bez tekstiem, dod iespēju bērniem gan savā starpā, gan bērniem ar vecākiem apspriest redzēto, apspriest izrādi arī pēc izrādes. Es domāju, mēs tādā veidā varam sekmēt komunikāciju ģimenēs un noteikti runa būtu starp vecākiem un bērniem ne tikai par izrādes saturu, bet dejas izrādes gadījumā noteikti viņi apspriedīs arī māksliniecisko valodu. Dejas valoda iepatikās mazajiem skatītājiem, kas vēl ilgu laiku nelaida pasaku varoņus, kas iznāca kopīgam fotoattēlam.